Donāt tas? Nu, čau, viņš tur citu latviski runā. Nu, divos vārdos mūsu brīnišķīgajiem apmeklētiem ledus skulptūru. Divos vārdos par visu. Sveiki! Ok, super aplausi! Donāts Mockus no Lietuvas! Un Inese Valtere Latvijā! Tāpat daudzkārtēju sniega ledu smilšu skulptūru gan pasaulē, gan Latvijā. Tātad godaugu ieguvēja brīnišķīgi, talantīgi mākslinieki, kuri jums tūlīt pat parādīs, kāda no šī te viena ledus bloka, starp citu no šāda pat ledus bloka ir izveidota katra individuālā skulptūra, ko jūs varat apskatīt parkā. Tātad viens ledus bloks svēr 120 kg. Un to jūs redzēsiet tās stundas laikā, kas starp citu ir ļoti īs laiks, tiks izveidota ledus skulptūra. Mēs arī varētu palūkāt kādu muzikālu noformējumu no DJ Jāņa Kuķa, lai mums visiem tās siltāk. Un, nu ko, Rozetē, aparāti iesprausti, jā? Tūlīt arī sāksim, kā redzam, arī mūsu mākslinieki ir nodrošinājušies ar instrumentiem. Nu ko, es domāju, kad visi teiksim 3, 2, 1 aiziet, un tad arī viņi sāks sarunāts. Un pačukstēšu vēl, es īsti nezinu, ko viņi taisīs. Un man liekas, viņi paši pat arī īsti nezinu, ko viņi taisīs. Jo tad jau redzēs, kas būs, jo tur ir tāda burvība, ja, tāda improvizatoriska burvība šajā te pasākumā. Ja. Tāpēc arī, nu, redzēsim, kas tāpēc stundas mums šeit priecēs. Nu ko, skaitam izskolā. 3, 2, 1! I see it! Summertime's here, kiddies, and it's time to take a trip. To take a trip. This world's a bank. Donatas, protams, vispirms pārģenerēja ideju un izdomāja, ka viņam vajag ledus bloku noguldīt šādā te slīpē, tad horizontālā stāvoklī. Nu tā! Tūlīt pat arī mākslinieks paskatīsies un izdarīs tātad skicīti ar lielajiem instrumentiem, ar zāģi, tātad tiek nozāģētas lielās detaļas. Un ar citu vēl ir tāda iespēja visiem apmeklētājiem, ja jums ir kāds jautājums, ko jūs vienmēr esat vēlējušies pajautāt kādam no ledus māksliniekiem, ledus cilvēkiem, droši paceliet roku, un tad jau kaut kā kopā centīsimies šo te jūsu jautājumu. Uz šo jautājumu atrast arī atbildi. Nu, redziet, kā ir ledus skulptūra veidošanā. Viss labākais laiks, teiksim, nu, metodoloģiskais laiks ir apmēram minus 10 grādi un uz leju. Tā kā. Šogad mums tomēr laikam stāk tā nevultina. Un tā kā ir termētas stāviņš rādāk nulli un mazliet vairāk, tad mazliet mazāk un mazliet vairāk. Šie te nepastāvīgā laikapstākļi, protams, kas ir arī diezgan izaicinoši ledus spēlniecībā. Jo kā jau jūs noprotat, materiāls ir diezgan tāds interesants. Un ja viņam ir pa siltu, tad ir slikti. Un ja viņam ir pa augstu, arī ir slikti. Jo lielā augstumā ledus kļūst ļoti drausls un arī viņam ļoti grūti strādā. Nu ko? Atgādināšu vien to, ka lai kļūtu par ledus stelnieku, lai to darītu, nu, kā redzat, ir diezgan jābūt arī tādām fiziskajā gotībā, fiziskajām spēkam, jo vidziet man šo te 120 kg smago ledus bloku nav nemaz tik viegli pabīdīt un izvirzīt un nolikt tā vajag. Nu, varbūt par šo laiku uzlikās jautājums šeit. Nākam, kas atrodas kā ledus kuru festivālā, ja nav nekas. Skatieties, padomājiet, kuram jūs vēlētos pajautāt. Nu ko, skatāmies Donāts vienkārši pārbaudē ķēdes nosprīgojumu. Pasiet kāpē vēl ķēde. Un tad jau skatīsimies pajautējus uz stundu. Tas ir diezgan mazs laiks. Godīgi, tas ir pavisam mazs laiks, lai izveidotu ledus skulptūru. Un atgādināšu, ka šeit ir mūsu tēlnieki absolūti profesionāri. Un ar to notarbojās tiešām jau diezgan ilgu laiku, tāpēc arī viņi ir, kā teikt, atkoduši ledus visas īpašības, tā kā visas niķus, un noteikti dzina, kā ar tiem cīnīties. Vien tāda lieta, kamēr nu, jums jau nav jautājumi, vien tāda lieta, ko parasti jautā,
Ko darīt, ja kaut kas neiet tā kā gribētos? Pēkšņi pieņemsim kādam priekš kaut kāds spārns vai kāda daļa aklūs, kas ir neplānota. Nu ko, nu vārds tiek sakt, nu tad ir pats jaukākais, tad ir jāsāk improvizēt. Un varbūt pēkšņi, teiksim, kāds kultas spārns kļūst par kāda zirga raciņu, vai kaut kas tam līdzīgs. Tātad šis darbs ir radošuma pilns. Atgādāšu, ka par šo nedēļu mākslinieki veselu nedēļu strādāja, tātad šeit pasaulē. Pirmā diena viņi veidoja visu dienu, tad veidoja individuālās skulptūras šeit kartā, un pēc tam veidoja komandas skulptūras. Informācija individuālās skulptūras, kā jau minēju, sastāv no viena bloka šāda, bet komandas skulptūra šodien sastāv no viena lielā bloka, kas ir 2 metri reiz 1 metrs, un vēl 8 šādiem te blokiem, kas ir 1 metrs reiz 50 cm reiz 30 cm. Tad varat iedomāties, kāds ir tas apjoms, kāds ir tas smagums, ar to ir tāsīnās. Lūk, kā jau minēju, lielie, kā teikt, lielās formas, ledus atgriezami. Krīt no šos kultūras tiek atzaļētam lieliem instrumentiem. Un pēc tam jau šeit ir dažādi instrumenti. Gan jau redzēsiet, kā vēl mākslinieku liekvinas lietā. Dažādi instrumenti, lai pēc tam, protams, sāktu, es tā saucu, ka tādā juvelieru prasmē, kad sāktu veidot visu skulptūras mazās detaļas. Nu ko, bet ir vēl tā lietas, jums būs beigās jāuzmīt, ko tad viņi ir uztaisījuši. Un ja tas būs, pieņemsim kāds zvēriņš, nu tad centīsimies visu kopā tam iedot vārdu. Kaut tādi, ja? Nu ko, noskatāmies, nav kādas pāris minūtes ir aizgājušas. Mākslinieki jāsanotā ļoti ātri. Stunde ir patiešām mazs laiks. Un, jā, tad jau redzēsim, kas tam beigās sanāk. Varbūt ir kāds jautājums par šo laiku radies. Šeit no klāsošiem. Viena roka garēs, un viena roka neceļās, visi skatās. Ir viena roka, jā? Tā, mēs kā darīsim. Tā. Un šeit kundze ir jautājums, nu tad lūdzu? Mani gatavojāt šīm skulptūrām, vai viņus papīra uzīmēt, vai kaut kāds market uztaisim no sniegas vai papīra? Jā, interesants, kā es tagad apkārt tikšu. Labi, jāskien apkārt, nekas nekas. Nu kā tad, tā, vispirms no Inesai pajautāsim, kā tad vispār gatavojās skulptūru festivālē? Vai tā ir ideja, vai tas ir zirmos, vai tas ir plastilīns, vai tas ir sniegā kaut ko uztaisim? Jā, tātad tas ir tiešām garš process, tas nav tā, ka tur ar zīmumu ķep un gatavs. Pastīsimies, Donatas! Kako ir process, kā tik gatoviša? Kad ovis Latvijas kādu gatavojies skulptu, teiksim, ir skice vai kā, tad es zinu, ka tev ir tāda grāmatiņa skiču tāda, es esmu redzējis. Tas bija kāds bio studēts, tagad ar grupēru kā lauku puzdeļu. Tas bija joks. Nē, jā, ir skices, ir plakstelīns, ir datori, kā arī ir datoriet, kur programmas ir tādas, Nu tātad, cik tu turpinās strādāt, es vienkārši tu pastāstīšu, ka, protams, ka ir modernās tehnoloģijas daudz, ko mākslinieki arī sagatavo datorā, skatās un tad tur proporcijas un arī tās visās lietas, bet viss jau sākās no tādas mazas skicītas ar roku, un tad ir tā, ka tad citam mākslinieki ir vairāk mīļāks kāds plastilīns, no kā viņš izveido, es redzēju, ka mākslinieki arī citiem patīk no koka izgrebt, jā, jau to formu. Un tad viņš reiksim var redzēt tās attiecības visas, kā tu, nu, restīgi, jā. Nu, divos vārdos, nu, mums, man prieks tā publika kļūst aktīvā, starp citu. Gribu atgādināt, tieši tā, ka Ines un Donāts šogad ir veidojuši Koskingors ledus bāru.
Viņi to dara nevienu, ne pirmo reizi, un arī visu šīs brīnišķīgās fotoskultūras, kuras jūs varat aptaustīt, pie kurām jūs varat noskrāpēties, tās viss ir veidojuši Inese un Donāts aplausi viņiem! Es ceru, ka jums tiešām patīk, ka Koskendoru ledzi pārsturāt gan sasildīties, gan atsveldzēties, nu kas no kuram tuvāk, ja? Nu tā, mums ir vēl šeit jautājums no mazākā tāda apmetājā. Lūdzu! Kur viņi iemācās tā darīt? Ļoti aktuāls jautājums, tiešām ļoti populārs jautājums, jā. Nu, kur tu tā iemācījies tā darīties? Šeit, Jelgavā. Jelgavā! Redz kā, bet ja nopiet. Nu, es esmu beidzis skolā, mākslas, jā. Tas arī ir mākslas kultūra, jā. Nu, tas ir jūs protas. Tātad Donāts, jā, viņš būtībā zīmē jau no bērna kājas, bet tad viņš, protams, ir iegūts arī profesionālu akadēmisko izglītību mākslas skolā, un pēc tam jau, ziniet, viss ir praksē. Iezinu, kā tu tevi ir, kā tu tur sāk ar šito visu darīties? Smilškastē. Kurš vēl smilškastē ir kaut ko tādu veidojis? Labi, nu un pēc smilškastes, kas nāca? Pēc tam ir pārveidza mākslas, un pēc tam ir visā pasaules, tāpēc, jā, visu pasauli Inese un Donāti ir izbraukājuši, gan jau teicu, gan pa sniega skulptūrām, ledus skulptūrām, smilšu skulptūrām. Un, protams, ka katrs festivāls, katrs šis te praktiskais darbs ienes savas korekcijas, savas izmaiņas un savu pieredzi. Un, protams, ka mākslinieki visu laiku paši mācās. Arvien labāk būt, arvien labāk tikt ar materiālu, arvien labāk galā. Tā kā tas ir diezgan garš process. Bet, nu, nekad jau nav par vēlu sākt, tā kā arī kāds no jums, kas skatoties šodien ledus kultūra veidošanas paraugu demonstrējums, izdomās, ka arī jūs, pēc kādiem gadiem, vēlties varbūt piedalīties Jelgavas ledus kultūra festivālā un šeit uz skatuves veidot ledus kultūras, nu tad piesakieties mājaslapā www.aislv.lv. Tā, labi, vēl kāds varbūt jautājums, jūs droši, jā, varētu padomāt, ja nav. Nu, redz, kā mums te karsti ir, jā, nu, tev karsti vai ir? Augsti, jā, bet jāku tiek, protams, ka karsti, jā, kā jau teicu, smags fizisks darbs, nav mums tik viegli, nu, gan, bet pats interesantākais ir tas, ka arī es nezinu, ko tad viņi veido, es ceru, ka viņi paši zina, ko viņi veido, jā, un būtībā pēc jau pa kādām, nu, kā tur sanāk, pēc kādām, jā, nu, pēc kādām 40 minūtēm, mazākā 40 minūtēm mēs redzēsim, kas tad būs šeit uztaisīts jūs acu priekšā? Tie, kas visam nav pievienojušies, mums šeit pasta savas centrālajā estrādē, droši to var izdarīt, es ceru, ka jūs man dzirdat, jo mums šeit ledus skulptūra veidošanas paraugu demonstrējumi. Varbūt ir kāda roka parādījusies ar kādu jautājumu? Jūs droši, jā, es domāju, ka jums ne katru dienu ir tāda iespēja redzēt tik tuvu, kā tiek veidots ledus skulptūras un kuro vairāk uzdot jautājums, jā. Nu, mums šeit sieviete ir jautājums, nu lūdzu. Kā vidiņu pilda? Kā pilda vidiņu? Nu, tāds jautājums, tāds labs. Viņas ir noiet ar atbildēt, kā pilda vidiņu? Es domāju, ka runa ir par negatīvo griezumu, jā, bet nu varbūt pastāst, kā ir, ka tas 3D tā kā iekšā ir. Tas saucās tā kā cilnis, negatīvais cilnis. Un tad bloku pārīdz uz pusē, tad no vienas puses izgreba negatīvo cilnis un otrs. Bloku tiek salīmēts atpakaļ klopā, un tad to izskatās, kas tas vēl iekšā vai atpakaļās. Tā ir vēl iespējams, tā negatīvā cilnī iepildīt sniegu, un tad viņš tā kā spilpēks un balsts sniegs. Nu, būtībā nekad tas jau tas pats, kas smilškastē, jā, tu vienu formiņu paņem, tā kā, nu, kusī, to 3D, tā kā to, jā, otru, pēc tam saliec kopā un iekšā ir. Nu, nekas jau grūts, katrā ziņā, jā, viss slēpjās tātad labā salīmēšanā. Atgādināšu, ka, protams, kā jūs redzat, komandas skulptūras arī tiek tur lipinātas, teiksim, jo bloku skaits visām komandām ir vienāds. Un tad, protams, katra komanda domā, kā tad labāk šos blokus, kur griezt, kā līmēt, un, protams, ka viņi labāk līd mīnusos, jā. Bet mums ir, protams, šādi tādi savi knifiņi, kā viņus arī salīmēt šādos
laikapstākļos, jo jau ledus jā, diezgan labi līd. Nu, šeit ir roka pašā priekšā, piemērīgā lūdzu. Cik ilgu laiku vajag, lai kaut ko tādu maziņu varētu uztaisīt? Kaut ko šitādu maziņu 120 kg, jā, cik ilgu laiku vajag? Nu, kā saka, tagad vajag, viņiem vajag stundu, jā, nu, mazākā stundu. Es domāju, ka, nu jā, viņiem vajag stundu. Cik vajadzētu kādam citam no mums? Ļoti grūti teikt, es domāju, ka vairākā stunda. Bet es domāju, ka es pārfrāzēšu jautājumu un varbūt paprasīšu, teiksim, vai ir kāds skulptūrs, pie kuras ir strādāts ļoti, ļoti, ļoti ilgi? Visilgāk strādāts, pie kuras skulptūrs ir? Trīs nedēļas pie vienas skulptūras, kurā valstī tas bija? Tas bija Vācijā, bet tas projekts Jā, respektīvi nav tik daudz jāvēlta laiks, lai cīnītos ar īstajiem apstākļiem, bet, protams, ka strādājot lielā hallē, kur ir konstanta temperatūra, šis te darba process ir daudz tāds, nu, tā kā patīkamāks, jā, un tad visu var tā labāk ar to lēbu izdarīt. Jo būtībā, jā, Ja pieņemsim skulptūru no akmens, mēs varam kaut vai izstabāt, taisīt un tā, tad, protams, ledus skulptūrē ļoti, ļoti atkarīgi no ārējiem, tad ar laika apstākļiem. Vai būtu vēl kāds jautājums? Droši, jums jau laiciņš, jau nav kāds vēlams, varam padomāt? Viskārt, jā, rekļu jautājums, jā, ceļ, ECD un viskārtībā, droši uzdodiet, izmantot iespēju. Lūdzu. Kāpēc izdomāju kļūt par ledus skulptūru taisītājiem? Nu, nā, tas paču mutīja tad ielēkšu. Paču man jūt? Jā, tas ir forņi virus. Viņš neesat izdāvums vēl, jā? Jā, diezkvē. Nu, tiedieti, kā kā visiem puikom patīk spēlēties sniegē, dieva, ledus. Tev arī, jā? Starp citu, jā, nu, ir tā, ka, kā jau minēja Donāts un Inese, strādā ar ļoti daudziem materiāliem. Un ledus ir tikai viens no materiāliem. Un jūs uzreiz jautāsiet, ar kuru materiālu ir visgrūtāk strādāt, vai ne? Nu, un tad tā atbildi, tā ir kapu dabu, jā, šis ir jautājums. Un tad tā atbildi ir tāda, ka būtībā materiāli ir īstā nozīmes. Jo materiāls ir tikai tā kā tādām, viņš ir tāds izpausmes veids, Visgrūtāk ir to ideju izdomāt, ko taisīt un tā, ja būtībā par materiālu vienkārši šeit iepazīstās praksē, jā, katru reizi sanāk labāk, un tad jau beigās arī, kā jau teicu, beigās arī, kurus jūs braukāsiet pa pasauli, piedalīsiet brīdšīgos pasaules mākslas festivālos un iegūsiet godalots vietas. Nu tā, ir kāds jautājums, meitenes šeit kaut ko teica. Nē, jā, ja tas pats viņam dociņu, pieiešu, tātad mums laiks, nu jā, laiks rīt. Laiks mums rīt, bet jūs redzat, ka būtībā mākslinieki diezgan tādā mierā. Tā mierīgi strādā. Pasas savas apmeklētāji, jā, droši pieslēdzieties mums ledus skulptūru veidošanas paraugdemonstrējumiem. Katru dienu, protams, ka neredzēsiet kaut ko tādu. Nu ko, nu tad redzēsim, kas te, nu vai tā, nu skatāmies, vai tā ir kāda galviņa, kāda galva, lego cilvēcīgs varbūt izpēc. Nu lā, Ines nesaka, viņa klusē kā partizā, nesaka, bet tas ir nekas, tas labi. Tas padar, es domāju, ir interesantāk, ka mēs nemaz nezinām. Mēs nezinām, kā kur ir, kā būs tā galva redultāts, jo es domāju, ka mākslinieki ir galvā tā skicīt. Nu, tad jau paskatīsimies. Nu, par šo laiku varbūt tāds jautājums. Jā, droši. Ko tad mēs gribam pajautāt? Kurā skolā? Kurā skolā? Nu, Inēs, tu darīji mākslas akadēmijā, ne? Mākslas akadēmijā. Inēs, tu iemācījies mākslas akadēmijā. Donatas, kur tu iemācījies? Tu kom školi? Iemācījies ko? Redzaties? Nu, vispār. Protams, akadēmijā ledu nav. Ledus akadēmija nav, diemžēl, nu tā ledus startautiskā akadēmija mācas, bet pamatus tu mācījies? Akadēmijas skolā. Lietuvā. Lietuvā, jā.
Mākslas skolā un pēc tam Mākslas akadēmija. Nu, vienas ir ļoti līdzīgs ceļš. Nu jā, redzat, ka... Tā, to var tā būt. Nu ko, Dēmi, jā, mums ir galvenais jautājums. Nu viss kārtībā. Droši. Kāds jautājums? Kā viņi varēja to iemācīties? Kā lai atbildi stādi jautājumi? Tie, kurie jūrē. A kā tu tāks smok? Vilčins, tā. Klausies skolotājus, ļoti svarīgi. Klausies skolotājus, ko selvi? Mamu klausīja, tēti klausīja. Rīta ir vakara zobus mazgājā. Zobus mazgājā no rīta vakarā, un tad pēc tam var ledus taisīt. Jā, pēc tam jau jā, var ēdīt ledus kapi, jā. Skaidrs, jā. Viņš arī ar ledus kapi ir kaut ko līdzīgi darījis, bet es neprasīšu tālāk detaļās. Labi, bet Inesī, nu jā, nu, protams, ka es zinu, Ines, pateikšu to pašu, jā, kāds ir skolotāji. Bet, jo īstenībā, es tev neredu teicu to pieredzi, rakadot apkārt, protams, ka nāk sastapties arī ar ļoti labiem tevniekiem, un tad jau ir tāda pieredze apmaiņa. Pasaki, kā labāk, kā ir sanācis, kā nav sanācis. Un ko tu tad ir darīsi? Tā, nu redzat, un viņam ir tāds, tā kā tāds portfelīts, tur ir dzīves un nedzīves iekšā. Un skatāmies, kas tad tagad tiek meklēts. Katram māksliniekam atgādināšu instrumentu ir tāda ļoti svarīga, nu, sastāvdaļa. Ļoti svarīgi sastāvdaļi. Nu ko, reka ir spainīts ar ūdeni. Redzēsim, kas pēc tam notiks ar to spainīt ar ūdeni. Nē, es pēc tam atnesīšu tēju. Viss kārtībā, šis nav jādzer. Nav jādzer. Nē, jūs nepriesi. Viss tā dar. Viss kārtībā. Taisa skulptūra, Donāt. Viss kā cilvēks skatās. Jā. Labi, nu ko, nu Ines, kā tu viet? Nu, te viss notiek pēc plāna vai tu jau kaut ko tu esi mums nemanot izmainījusi? Man viss pēc plāna. Pašo, ja tu vienīgos. Klausies, tu pirms tam uzliek uz papīru, vai tev galvā ir plānī? Nē, galvā. Šoreiz tā kā jau galvā, nu jā. Tātad Ines visu laiku skatās savā 3D kartogrāfijā, virtuālajā, un visu laiku paskatās, vai pareizi viss dara. Ļoti labi. Nu ko, redzam mums te. Ledus uz skatuves paliek ar vienu vairāk, nu tā kā uz zemes gabalu, un tās skulptūras tādas aiziet svaidākas, jā? Nu tā. Nu jautājumi kaut kādi, jā? Jā, mums šeit ir, lūdzu. Es aiziešu, droši. Kaut ko gribam pajautāt. Nu labi, ir tā iespēja, lūdzu. Vai viņa nav bijuši piedāju no kuibūs, kas taisa to piedriezu? Ko kākā? Tāpat uz kāpēc, lai kanāli, kur tas ir paēmēts. Tātad, vai tevi, tātad, to mēs... Tātad... Nu, vai tevi nācies, vai tev bijuši piedāvājumi no koka arī taisīt? Tātad, tā kā mājām tur visādi štelītes, tā kā, nu, blockhouse saucamie. Es tam citu, viņš ir taisījis koku skulptūras, jā, tavā bērnudārsas, tas ir viens. Bet tā pārpata par gulniecību, par celtniecību ir tev jūsu darīšana, vai tikai ar mākslu? Vairāk mākslu. Tomēr nav bijusi, bet varbūt būs piedāvājums tieši 6. februārī, kas zina. Donāt, mēs viņu turam, jā, cilvēks satrē, jā, kā viņš prasīja. Pēc tam, umariņš, jā, viss kārtībā, bet varbūt būs pirmais piedāvājums. Jā, nu, atgādinu, ka gan Inesi, gan Donāts arī Jelgavā taisījuši koks skulptūras. Un katrā Jelgavas bērndārzā ir pa koks skulptūrai, kuras tiek taisīts bērnu acu priekšā. Un tad bērni katru dienu var iet un skatīties un uzdot jautājumus, jā, un mums ir prieks, ka gan Inesi, gan Donāts ir atstājuši pa... Koks skulptūrē arī kādā Jelgavas bērnu dārziem. Nu tā. Nu ko vēl kāds jautājums? Laiks nepielūdzam iet uz priešu. Starp citu, vai mums šeit ir kāds ciemiņš no Lietuvas? Vai jums ir Doni Buģis Lietvī? O, Braļukas! Aču! Vairāk nezinu neko. Bet ļoti, ļoti liels prieks, tātad mums ir Donātam kārtīgi atbalstītāji. Vai šeit ir kāds no Latvijas?
Jā! Nu, ko Ines ir tev arī kārtīgi sacelstīnē kūlis? Bet būtībā, ziniet, te jau nav sacensība, tas ir būtībā esmu kā uzvar draudzība, ja kurā gadījumā mēs vienkārši varam redzēt, kā Donāts, kā viņš strādā, kā Ines ir strādā. Nu, redziet, Donātam ļoti patīk darboties uz zāļi, tāpēc arī viņš ļoti tagad izmanto zāļie teicenes, bet Ines ir par to laiku, nu, kā jau brīnišķīgā meitene. Vēl smalkākiem instrumentiem darbojās te detaļas. Jā, tad skatāmies, kas tur beigās sanās. Kā jau teicu, mums būs jāuzmina. Ko tad mākslinieki galvā būs uztaisīti? Tā, nu ko varu kādu roku strādzu? Kāds jautājumiņš? Kāda roka? Droši tie, kas vēl nav pievienojušies, mums šeit ir skatūs, droši to darīt. Ledus skulptūra veidošanas varau demonstrējumi. Nu, ienesīt nāk noķiept kaut ko, noķiept arī no Donāta. Es viņam iešnovēstu uzvanību, tu labi, nu kā, viss labi, ja viss iet, ja neskaties uz aizmugurīt. Eku tev uz priekš, eku, kas tas tāds? Kas tāds, neko neredzēja, turpin, viss kārtībā. Ziniet, protams, ka ir vajadzīgs arī komandas darbs, neskaties uz to, ka viņi strādā katrs pie savu kultūru ar instrumentiem padalās, un tas ir labi. Nu tā, nu ko nu varbūt kādam ir kāds variants, kā mēs nosauksim, nu nē, vēl jau nav uztaisīts, vēl ir laiks, bet kāds mēs varētu nosaukt šo te, nav vienam nekāds variants jau pagaidām, jā, labi, skatāmies, gaidām finālu, mums ir jautājums, jā, labi, šeit aktīvs jautātājs Vams, tad to prieks, nu, kurējais? Viņai, tas varētu būt spiegavīrs, mums ir viens variants, tas varētu būt spiegavīrs un varbūt apstiprināsies manas aizdomas par to spiegavīra ar Lego cilvēku galviņu, tas varētu būt augstā. Varbūt tas būs spiegavīrs kādā teju kustībā, varbūt tā būs roka, varbūt tā būs pusroka, kas zina, jā varbūt, bet to mēs redzēsim pēc kādiem. Reiz apmēram, nu, pusstundas mazāk jau, jā, pēc 20-25 minūtēm. Lēdus kultūra veidošanas pārvēl demonstrējumi. Atgādinam, ka to refestivālu organizē Jelvas Jūsētas Dome un Jelvas Jūsētas pasaulības iestādu kultūra sadarība ar ceļu un ar šīs sabiedrību IKT, SEP banku ramierienu un, protams, ka Lēdus Dizains LV. No, tā tad arī mums. Šīs te 70 tonnas ledus, ko jūs varat redzēt, visā kvartā, izskaitot arī šo te brīnšīgu koskintūru ledus pāru, ko vienoja Donāts ar Inesu fotoskultūras, individuālās skultūras un komandas skultūras. Tā, nu neviena rociņa nav vēl tā, nav, tā nav rociņa, tas ir fotoaparāts, es domāju, ka tā jautājumi uzdod. Nu ko, ir jautājums, jā? Tu labi, nu, diezgan ātri, jā, tur nav smagā tehnika. Kā rokas atsildīt ātrāk? Nu, klausies visi kaut kā visu laiku jāsvēdā tajam augstām liesām, jā, tur jelgalā. Nu, saka, kā tad rokas labāk sasildīt? Arba šo gadu laikā ir izveidojies kāds īpaši paņēmiens vai tehnika? Iet pie draugā! Viņš labs padoms! Un, nu, vēl... Mēs tam medicīnas pieejam visai šajā lietai, jā? Jā? Nu, tu palicināsim kopā, nu, aiziet, sildamies, lai! Es viņš uzreiz tver, viņš jau uzreiz sildās, malas, mums jau tā super! Varbūt Donātā būs pirmais lokāls piedāvājums, jā, mēs to vēl esam aizmirsuši! Jā, mēs ar tevi! Un tad Inesītas viens padomas arī kādu labāk sasildīt rokas. Protams, ka droši turpinām jautāt, nu atgādināšu, ka tad, kad mēs nepilnām 25 minūtēm šeit abi spēlnieki paliekas taisīt grupuru parauk demonstrējumu. Tāda uzsāsies laimas un atcerājas ar savu grupu. Bet tikmēr skatāmies.
tāda kūpsīta ledus māsa. Jo, protams, ka kamēr cita taisītas festivāls kultūras apmeklētājiem bieži aizliegta drošības apsvērumu dēļ, protams, ka un tāpēc jums ir tagad brīnišķīgi iespēja redzēt atbildi uz jautājumu, ko vienmēr esat sev uzdevuši, kad esat atbraukušies Jelgavu, skatījušies skulptūrām, domājuši, kādam viņi to dara, ar kādiem instrumentiem, ar kādu tehniku, ar cik ātri viņi to dara. Nu jā, tad jūs varat redzēt, kā tas viss notiek, cik ledus ir paļāvīgs, ja tā var teikt, cik ledus ir tāds interesants materiāls. Nu ko, ir kāds, jautājumiņš varbūt? Nekturiet, azotē, speriet vaļā droši. Atgādīju, ka šeit Inis Valterē aplausī un Donatas Mockus no Lietuvas. Jā, Inisīte Latvija. Tā, nu mums šeit ir brīnišķīgi tāda atgādījuma, ka 10 valsts mums ir pārstāvētas šajā te Latvijas kultūra festivālā. Jā, no 18. jau pēc kādas. Jā, tieši tā, mums ir 10 valsts pārstāvētas, ieskaitot arī Lietuvu, Latviju, Igauniju, Kanādu, Bulgāriju un vēl citas. Es jau vienmēr domāju, par to, ka vispār tēlniecībā un īpaši, ja tas ir runa par kvētu. Jā, nu ko darēja kaut kas lai crazy? Nu jā, bet tiešām improvizācija ir forša lieta. Un tāpēc mēs tiešām improvizācija ir forša lieta. Un mākslinieki to arī lieliski liek lietā. Nu ko, jautājumiņš, kāds varbūt ir par šo laiku mums izdomāts, ja nav, mēs visi skatāmies, visi skatās, Donāt, visi vēro. Jā, visi kārtībā. Laimi, Donāts, laimi. Kas tad? Sako, laimi, spēj. Pirdēji, idiot. Ir kāds jautājums? Pirmīnai, jē, pirmai šeit, idiot. Pirmīn. Ai, lietuviski runā, visi tur cita saika, tur viss labi, tur ir pasamā, es tad palīgu tur, ne, viņas ir gata te vieta. Varbūt tikāds jautājums, šis flanks arī ļoti uzmanīgi seko katrai tavai kustībai, redz kā viņi ir sakoncentrējušies, jā? Jā, nu mēs domāju, ka pagainā mums viss ir kārtībā, viens ir lieku tempusi rokā nasi. Vai es zinu, ko tu nozīmē, viens ir rokā nasi? Tu zinu, ka viņa grebi ledu skulptūru, jā, tieši to nozīmē. Nu, redzam, kā skulptūra. Es te... Matu sāki, jā, nu ar aplausiem! Kas tad tagad būs? Cerams, ka neko nesalēdīšu dēlī. Nu, kas te, nu, skatāmies, nu, kas te jādarī? Šitā te, jā? Tā, nu, skatāmies, ka viņš ir tāds... Tos rītīgi caurspīdīgs, ar ne? Un kāpēc viņš ir caurspīdīgs? Kāpēc viņš ir tāds smuks? Jā, tāpēc, ka domas piegādājums ir vēl visādiņš punkts jau vēl. Tiecīt, man tik ātri neiet tomēr, jā, es to visu to laiku tur izjaukšu to, jā. Bet katrās viņā paldies, ka ļauj pamēģināt. Sam citu arī jūs, ja jums teiksim ir, kā viņi saka, jums teiksim rodas iedvesma, jūs droši vien aizbrauks kā.